Ceļot bez robežām. Šajos raidījumos jūs redzēsiet mūsu piedzīvojumus dažādās pasaules valstīs, kā arī sniegsim praktiskus padomus un ieteikumus aktīviem ceļotājiem. Raidījuma galvenie ceļotāji esam mēs, Lelde un Ivars Cīruļi, sporta biedrības Gold Barbell vadītāji, aktīva veselīga dzīvesveida un spēka sporta popularizētāji Latvijā, dažādu sporta un labdarības pasākumu organizatori. Pēdējos gados mūsu aizraušanās ir dažādu video filmēšana, ko līdz šim mūsu skatītāji varēja redzēt Gold Barbell YouTube kanālā. Un ceļojums var sākties! You can run, you can hide, but we know the truth that's inside. We can make it relevant right now if you wanna talk about what you tryna hide. Feel it in my heart. Pēc garās dienas, ko pavadījām Gdiņā un Revā, izlēmām vakarā aiziet uz kādu restorānu un nosvinēt mūsu kāzu jubileju. Mūsu izvēle krita uz nelielu, tomēr interjera ziņā iespējams galvenāko Sopotas restorānu Lentre Ville. Pēc vakariņām devāmies uz viesnīcu un kārtojām somas, lai no rīta mēs ilgi nekavētos un varētu aizbraukt uz vienu skaistu un interesantu pilsētiņu – Orlova, kas atrodas starp Sopotu un Gdiņu. Par mūsu kāzu jubileju. 11. Jā, nesen bija mūsu kāzu jubileja, 11 gadi jau kā precējušies, bet vēl 56 esam kopā. Protams, dēļ savām darbībām mums nosvinēt nesanāca, jo Jā, mums mājās nesanāca jūlija vidus, bet, toties tagad mēs pēdējā vakarā šeit Polijā, Gdaņskā, Sopotā esam atbraukuši uz restorānu. Pirmo restorānu, ko ieraudzījām pēc interjera, kas mums patika, izvēlējāmies, atbraucām un esam gatavi nobaudīt to, ko mums šeit atnesa. Man ir 8 kāja karpačio, un Ivaram ir pamatēdiens. Esam ļoti garšīgi pēduši. Tu esi pēdis, man vēl saldējs būs. Tev saldējs. Īstenībā, ja godīgi, tad Leldēd vairāk par mani. Ticiet vai neticiet. Jo visu laiku viņai vajag ēst. Es tikai piebiedrojos. Es domāju, tagad uzēdīsim saldo, braucam uz viesnīcu, dodamies pie miera un lai rītā atkal mums ir ļoti, ļoti darbīga diena un rītā ir tā, ka mēs lēnu garu dodamies virzienā uz mājām, bet droši vien, ka līdz mājām vēl netiksim, jo pa ceļam mums ir vairāki objekti, kuros mēs esam bijuši, bet viens, kas man pašam ļoti interesē, kurā vēl neesam bijuši, bet rīt ļoti ceram, ka mēs to uzspēsim pastīties. Ar labu naktī! Labrīt no rīta. Šodien ir ļoti skaists laiciņš ārā. Un mēs agrāk atkal piecēlāmies, paēdām brokastis, lai atbrauktu uz vēl vienu tādu ļoti skaistu vietu, kur mēs līdz šim vēl neesam bijuši. Vakar mēs tikai piebraucām, pastījāmies, bija ļoti daudz cilvēki. Nebija sevišķi arī skaists laiks, tādēļ nolēmām, ka atbrauksim kaut kad nedaudz vēlāk. Šeit arī ir līdzīgs mols, kā pašā Sopotā, tikai viņš, protams, ir īsāks. Bet arī plats, izgaismots, naktīs var redzēt lampas daudz ir, bet šeit vēl ir interesants tas, ka šeit ir tāds tā kā klintis, kas stiepjas gar pašu
pludmali, gar pašu piekrasti, uz tām klintīm mēs tad tagad arī aiziesim, bet nu tūlīt varam parādīt, kā izskatās šis. Var redzēt Sopotas augstceltnes, tālāk tas ir Gdaņskas, tie krāni, kas ir, tā ir Gdaņska. Un tur apmēram šādā virzienā ir Pusalas Hela, bet pagaidām no tejienes redzēt to nevar. Toties mēs no savas viesnīcas jumta to redzējām. Ļoti paskaistoji sevišķi tādā dienā kā šodien, kad ir diezgan silts. Un kas vēl šādās pilsētās, tas, ka tiešām turisti ir sabraukuši ļoti daudz, mašīnas īsti nolikt, kur nav, ja mēs esam nogulējuši. Tad tagad atbraucām agrāk, atradām, kur nolikt mašīnu, ar to nebija problēma un iztaigāsim. Lūk, kāds komplekts šeit stāv ar dažādiem instrumentiem, ja tie ir vajadzīgi. Skatieties, skrūvgrieži, atslēgas, seškantis. Un pumpis. Un pie reizes arī pumps, ja vajag uzpumpēt. Velosipēdiem bērnu Stacionā prāvi roverov. Tas nozīmē riteņus uzpumpēt, pielabot, saremontēt. Un šeit uzreiz arī ir, kur nolikt velosipēdus. Un šeit uzreiz arī ir vieta, kur ir Wi-Fi. Lai arī šī ir mūsu noslēdzošā diena Polijā un gribam agrāk izbraukt, lai laicīgi tiktu līdz mājām, bet šis brīnišķīgais un saulainais laiks, kā arī šī skaistā vieta, ir kā magnēts un mūs nelaiž projām, un laika izjūta nemanāmi ir pazudusi. Mūsu soļi ir kļuvuši lēnāki un mazāki, un vēlme visu apskatīt ar katru minūti tikai pieaug. Ja nebūtu jādodas māja, iespējams šī būtu tā vieta, kur pavadīt visu atlikušo dienu, baudot sauli un jūru. Rivers lidina dronu, es sēžu apkrāvusies ar kamerām un priecājos par šo vietu, ko mēs esam atklājuši. Tā ir kāpa, jeb viņu valodā ķepa vai kepa Redlovska. Un te jā, ir tas mols, no kura var labi redzēt to kāpu. Un baigi forši, ka mēs esam atbraukuši no rīta, kad ir tāds klusums, miers un laiks ir vienkārši superīgs. Un tur arī mēs gājām, redzējām, ir zvejnieku laivas, un viņi brauc tepatās zvejos zivis, tepat ir restorāniņi, kafejnīciņas, kur var arī tās svaigās zivis nogaršot. Būsim atraduši vēl vienu vietu, kur atbraukt, jo uz Poliju šo galu mēs braucam katru gadu, un baigi forši, ka kaut ko katru gadu arī atrodam jaunu. Orlova ir ciemats pie jūras netālu no Gdiņas, ar pievilcīgām villām, mierīgu pludmali ar dzidru jūras ūdeni un klintīm ar mežu aiz Orlovas piestātnes un promenādes. No šīs piestātnes pavērs skaists skats uz kāpām, un izrādās tā vienkārši nav tikai kāpa, bet tā ir daļa no Kepa Redlovska dabas rezervāta. Tas ir viens no pirmajiem dabas rezervātiem Polijā, tā platība ir 120 hektāri, kas stiepjas gar Gdaņskas līci. Piejūras ainavas fragments ir aizsargāts. Tas ir dabīgs diškabaržu mežs klints malā ar dziļām gravām un stāvām nogāzēm. Arlovski klints ir pakļauta nepārtrauktiem noberšanās procesiem. Tas ir pakāpeniskai Baltijas jūras ūdeņu nomazgāšanai, kā rezultātā veidojas klints un tai pievienotā abrazīvā platforma. Tikko jūs redzējāt skatus no drona, tiešām šeit ir ļoti skaisti. Šis laikam arī pludmale ir kaut kāda zivju pludmale, jo bija plakāti ar zivīm, tūlīt arī nofilmēsim, parādīsim, jo tur sazīmēts ir, kādas ir zivis, kā izskatās un kā viņas visi sauc. Ir zvejnieku laiviņas un uzreiz ir kafejnīca, kur visur ceptas un kūpinātas zivis tirgojas. Un reāli iedrauc agri no rīta, kad ir saulīt un silts. Un tagad ārā ir
Tas ūdens te ir ļoti dzidrs, laikam arī tāpēc varbūt tās zivis, ka tik daudz ir. Varbūt. Un upīte iet tak iekšā. Un ja ņem tā, kad tur ir Gdaņska, un tātad tur ir Gdaņska, tādā virzienā, tajā virzienā, kur var redzēt, kur kuģis iznāca ārā, tā ir Gdiņa, un tās ir abas divas ļoti lielas ostas. Tas nozīmē, ka šeit pa vidu ostas nav, un tad te visas zivis iespējams ir samukušas no tiem, mukušas no tiem lielajiem kuģiem, tādēļ te arī ir zivis. Un te pamēģināsim to, ko jūs tikko redzējāt no augšas sanatoriju pamestu. Varbūt mums sanāks pa kādu stūri tur uzlīst, uztaisīt kādu bildi un palidināties pa sanatoriju. Tas ir leldītē. Man smags nesamā. Nu nevar būt. Mainamies? Bijusī sanatorija. Tagad te ir grafiti, mēs ir dzīvo. Kas lācītiem vēderā. Tagad staigājam pa vecu sanatoriju. Ja godīgi teikt, tad šādas vietas un ēkas man patīk pat ļoti. Un tā kā mums paveicās ar šo silto un saulaino laiku, tad viennozīmīgi var teikt, ka šī vieta man ir top 3 visa brauciena laikā. Un šeit noteikti atgriezīsimies uz kādu interesantu ģimenisku fotosesiju. Bet arī šoreiz neiztikām bez kādas bildes uzņemšanas, jo apzīmētās grafitī sienas ar jūru fonā ir neaprakstāmi interesants salikums. Nedaudz palidojam ar dronu tagad. Aizlidojām Sopotas virzienā. Patreiz esam nolidojuši 1400 metrus, līdz pie 1500 griezīsimies apakaļ. Bet nu gan drīz būsim pie Sopotas mola. Te tagad šodien ļoti perfekti laikapstākļi. Vēja nav, saulīte. Un tāds ļoti, no te augšā ļoti karsts, tas viss nosvīts. Ja tagad nolikt sauļošanās krēslu, būtu perfekti. Esam izrakstījušies no viesnīcas un esam mašīnā un esam ceļā uz mājām. Esam nolēmuši, ka šodien vairs nekur pa ceļam nepaliksim un dosimies vienalga, cikos aizbrauksim mājās, bet šodien būsim mājās. Bija doma mums iebraukt to Malborgas pilī. Pēc teritorijas vai pēc platības viņa skaitās lielākā pasaulē pils. Un 14. gadā, kad viņa pabeidza, viņa bija pasaulē lielākā no sarkanajiem ķieģeļiem celtā pils. Mēs paši tur esam bijuši vairākas reizes. Ir interesanti, bet par cik mēs šodien gribam uzspēt vēl tikt līdz mājām un vēl iebraukt pāris apskatus objektos, tad šoreiz izlēmām, ka šo pili mēs izlaidīsim, atstāsim kādai citai reizei, jo šeit ir vēl ļoti daudz ko redzēt, baudīt. Un tā kā es domāju, šī nav pēdējā reize, kad mēs uz šejienu atbraucam. Bet tagad mēs ļoti sagribējās ēst, un tūlītām būs viena tāda ēstuve, kuru mēs izmantojam gandrīz vai katru reizi. Kad braucam uz māju pusi. Tāds neliels oļu lidiņš, milzīgas, lielas, taukainas, traknas porcijas. Nova Holandija ceļa malā. Tiešām. Ir interesanti, pats galvenais, kad nav ilgi jāstāv nekādās rindās. Ātri te uzreiz uzmet to speķa gabalu uz šķīvi un tu uzreiz jau vari ēst. Redzot mašīnu daudzumu, skatīsimies, kā būs ar tām rindām. Kaut gan dēļ tā, ka tas Covid tiešām visur cilvēki ir ļoti daudz. Visi visur brauc atpūsties. Un kā jau es arī teicu no rīta, ja grib kaut kur pie pludmales palikt, mēs redzējām, kad izbraucām no viesnīcas, mēs redzējām, kas notiek ar cilvēkiem un mašīnām. Vienkārši visi
tā kā tāda lavīna. Visi iet, skrien un mēģina ieņemt savas labākās vietas parkingos kaut kur un dodās visu uz jūru. Tā kā šis laiks, droši vien Covid laiks, ir tas, kad poļi atstāja savu naudu šeit, nekur neizbrauc, tādēļ tiešām ir jāskatās, kurā dienas daļā, kur jūs braucat. Es gribēju teikt, ka mums jau bija draugi, kas gribēja mums braukt līdz, un arī mani vecāki, bet Bookingā, Sopotā, Gdiņā visur bija aizņemtas viesnīcas. Tāpēc arī neatbrauc mums līdz, tā ka tiešām laikam visi tagad patām pa savu valstī ceļo un vajag trakijā visu aizņemt. Pietiek vēl dēļ runātājiem, parādīsim Holandiju. Nīvers ņems to milzīgo desu. Kārtu gadīt. Vai to lielo cāļu stilu? Cāļu, es domāju, tas cāļu stils. Nē, cāļu stils. Vēl nāk ar pusdienām. Lūdzu. $89 zloti. Navigācija šoreiz par mums nedaudz pasmējās, un uz Šveta Lipkas baznīcu mūs izveda pa maziem lauku zemes celiņiem. Ceļi šajā reģionā ir īpašas pieminēšanas vērti, tie pirmām kārtām ir šauri un līkumoti, ar dažādu vecu koku alejām, bet, protams, ja jūs nekur nesteidzieties, tad šos ceļus var baudīt un priecāties. Bet nobraucot vairākus 100 kilometrus pa šiem līkumiem, līdzbraucējiem paliek slikta dūša, bet šoferiem piekūst rokas, un pēc iespējas ātrāk gribas atkal izbraukt uz kādu taisnu un lielāku šoseju. Švieta Ļipka, jeb Svētās Liepas katedrāle, atrodas netālu no pilsētas Kedzin. Jēzuītu klostera komplekss, kas šeit atrodas, tiek uzskatīts par vienu no skaistākajiem baroka arhitektūras pieminekļiem Polijā. Pēc leģendas šajā vietā ap 1300. gadu uz liepas, kas auga tajā vietā, kur tagad atrodas baznīca, parādījās Dieva mātes figūra ar bērnu uz rokām. Tagadējā bazilika šeit tika uzcelta 1680. un 90. gados, bet vēlāk ap baznīcu tika uzbūvēts krusta ceļš ar 4 kapličām, pa vienai uz katra stūra. Bazilikas iekšienē atrodas ļoti daudz vērtīgu mākslas darbu. Kā galveno mākslas darbu jāmin bazilikas ērģeles ar kustīgām Dievmātes un eņģeļa Gabriela figūriņām. Bazilikā regulāri tiek organizēti ērģeļu mūzikas koncerti, tāpat sezonā vairākas reizes dienā notiek ērģeļu demonstrēšana. Pie otrā pīlāra atrodas liepas koks ar Dievmātes sudraba figūru, kas pēc tradīcijas stāv tajā pašā vietā, kur auga tā pati leģendās pieminētā liepa. Šajā vakara saulētā baznīca ir vēl 3 reizes skaistāk izskatās. Jūs paši tikko to redzējāt. Tiešām bijām kaut kā aizmirsuši, ka viņa ir tik skaista un ka iekšā arī tas ērģeles un viss tur tā ir smuki izkrāsots. Bet tiešām varbūt tos gadus 10, ko mēs neesam šeit bijuši, ir kaut kādi bijuši remontdarbi. Bet šis ir tas, ko tiešām ir vērts iebraukt, un mēs vēl braucām projām, paskatījāmies. Nu tiešām, kad brauc
ierauga to baznīcu, ir wow! Šis ir tas, ko varētu mūsu visu braucienos, es domāju, varētu tādu sadaļu uztaisīt. Kas ir wow? Tad viens no tiem tiešām šitas ir wow, ko vajadzētu redzēt, kur vajadzētu iebraukt ideāla vieta, kur pavadīt kādu pusstundiņu. Un ērģelis spēlē katrā veselā stundā, tā kā pacenšties iebraukt vai nu tuvu pirms veselās stundas, vai nu jūs esat atbraukuši ātrāk, kā mēs šoreiz 15 minūtes pagaidījām un dabūjām redzēt, kā tās ērģelis arī kustās. Tā kā šis ir viens no tiem punktiem, ko vajadzētu redzēt. Bet tagad mums ir 7 stundas līdz mājām, un mums ir 7 vakarā. Tas nozīmē, ka mēs iebrauksim diezgan naktī. No, Lelda saka, no. Ja nu gadījumā līdz mājām šajās 7 stundās neieslēgsim kameru, neredzamies, tad paldies, ka jūs sekojat mūsu kanālam, paldies, ka jūs skatāties mūsu televīzijā, paldies, komentējat, rakstat, mēs jūs visus mīlam. Atā, čau un tiekamies kaut kādos nākamajos ceļojumos. Čau! Ceļot bez robežām. Šajos raidījumos jūs redzēsiet mūsu piedzīvojumus dažādās pasaules valstīs, kā arī sniegsim praktiskus padomus un ieteikumus aktīviem ceļotājiem. Raidījuma galvenie ceļotāji esam mēs, Lelde un Ivars Cīruļi, sporta biedrības Gold Barbell vadītāji, aktīva veselīga dzīvesveida un spēka sporta popularizētāji Latvijā, dažādu sporta un labdarības pasākumu organizatori. Pēdējos gados mūsu aizraušanās ir dažādu video filmēšana, ko līdz šim mūsu skatītāji varēja redzēt Gold Barbell YouTube kanālā.